visiem. Es iepazīstināšu sevi. Mani sauc Alise Gedgauda, un šodien esmu te ar manu kolēgu Margaritu Šodrinu no Rīgas domes maija krīdes departamenta. Mēs vēlētos pastāstīt piemēru, kā mēs viena projekta, Eiropas Savienības projekta, mēģinājam iesaistīt iedzīvotāju savas apkaimes attīstībā un līdzdalībā un aktivizēt iedzīvotājus pašiem risināt savas problēmas. Projekta mērķis bija izmantot un izmēģināt dažādas metodes, kā to izdarīt. Un mēs, mums nebija pieredze šajā jomā, tāpēc mēs sākam ar tādām diezgan, nu, laikam kā formālām tikšanām ar tiem iedzīvotājiem, kuru kontakti mums bija, un mēģinājām kaut kā kopīgi domāt, kas būtu svarīgs mūsu rajonā, kas ir Latgales priekšpilsēta. Mēs gribējām sniegt iedzīvotājiem kaut kādu praktisko informāciju, tāpēc aicinājām dažādus ekspertus dažādās jomās, lai izraisītu interesi par kaut kādām vietējām problēmām un dot viņiem kaut kādu noderīgu informāciju, ko viņi tālāk varētu paši izmantot. Tomēr diezgan ātri mēs sapratām, ka labākais veids ir iedzīvotāju tādu neformālu iesaistīšana. Un mēs organizējām pirmās kaimiņu dienas, kas notika pēc vienas sievietes, vienas iedzīvotājas iniciatīvas. Tās bija neformālas tikšanās, šeit jūs varat redzēt fotogrāfiju no pļauniekiem, ka mēs vienkārši aicinām cilvēku sanākt kopā, pavadīt laiku un iepazīties. Šis pasākums nebija viens, bija tāda pasākuma virkne, un te jūs varat redzēt fotogrāfiju no dārziņiem, kur mēs aicinām arī oficiālos pārstāvjus, kā piemēram Palova kungs, lai cilvēki, lai iedzīvotu un oficiāli pārstāvju savā starpā iepazītos un vairāk uzzinātu viens otru. Mēs arī strādājām dažādās publiskajās telpās, piemēram, kā bibliotēkās, un mēģinājām iesaistīt iedzīvotājus ar tādām atraktīvām metodēm, kā konkursi un kaut kādas lekcijas. Protams, mēs mēģinām arī kaut ko citu, un tā mums radās ideja par ģimenes svētkiem. Mūsu projekta ietvaros bija divi tādi gadījumi, ģimenes svētki Kengaredā, kur mēs aicinājām iedzīvotājus ar bērniem, lai dažādas vecuma grupas tikai tiktu iesaistītas. Protams, arī iedzīvotāju viedokļu apzināšanas ir ļoti svarīga, un mēs organizējam vairākus fórumus, un viens no tiem bija tāds atkal vairāk formāls, mēs mēģinām saprast, kas iedzīvotājiem ir svarīgs savā rajonā. Un otrs savukārt bija kopā ar ideju talku tāds fórums, kuru mēs mēģinām paši ar iedzīvotājiem apzināties, kādas ir mūsu iespējas, ko mēs paši varam iedot Latgales priekšpilsētai. Tas bija viens no tādiem veiksmīgākajiem pasākumiem arī. Arī viena no, es varētu teikt, varbūt labākajām idejām bija tāda līderu semināru veidošana nodarbības aktīvākajiem iedzīvotājiem, kur mēs sniedzam informāciju par dažādiem jautājumiem, par māju apsaimniekošanu, piemēram, par informācijas meklēšanu, lai iedzīvotāji, kuri iegūst šo informāciju, varētu tālāk paši darboties, arī tad, kad projekts beidzas. Un kā šo semināru noslēgums bija komunikācijas, psihologija komunikācijas tāds trenings. Un pēc šiem semināriem mums piedalījās projekta, sāka piedalīties 13 brīvprātīgie cilvēki, kas arī daudz no viņiem šodien ir šeit ar mums. Viņi darbojas projektā, un mēs kā projekts gribam ļoti atbalstīt viņu dažādas idejas un iniciatīvas. Un te jūs varat redzēt vienu no tādiem kreatīviem vakariem ar vēsturnieku, kuru mēs apspriedām sava rajona vēsturi un īpatnības. Kā arī mūsu brīvprātīgi darbojas savā apkaimā, savā pagalmē, dažādos tīrīšanas darbos un organizējot citus iedzīvotājus, ne tikai sevi, bet arī citus sev apkārt esošos cilvēkus kaut kādiem kopīgiem darbiem un kaut kādiem kopīgiem uzlabojumiem. Cik es atceros, jā, tālāk mēs arī ar šiem cilvēkiem, ar šiem brīvprātīgiem piedalījāmies dažādos tādos informatīvos pasākumus, kā piemēram mēs braucam uz Getliņiem, lai sniegtu un pašiem uzzinātu daudzpusīgu un daudzveidīgu informāciju. Protams, mūsu projekts, viņš ir starptautisks, un mēs piedalījāmies dažādos arī braucienos un arī kopā ar mūsu iedzīvotājiem.
Un tā pie mums uz Rīgu brauc mūsu partneri no Helsinkiem un no Zviedrijas un Norčepingas pilsētas. Un arī mēs paši kopā ar iedzīvotājiem braucām gan uz Zviedriju, gan uz Somiju piedalīties dažādos apmaiņas tā kā projektos un pasākumos. Un te jūs pat redzēt vienu no pirmajiem braucieniem uz Helsinkiem, kur mūsu iedzīvotie tikās ar vietējiem Somijas iedzīvotājiem, lai apspriestu, kas ir kopīgs un iegūtu kaut kādu interesantu informāciju. Un mēs tā ceram, un mēs arī paši sapratām, ka tas deva ļoti lielu tādu iedvesmu pašiem cilvēkiem kaut ko darīt un darīt vairāk. Un te ir fotografija no vienā no pēdējiem braucieniem, kas notika Zviedrijā, bija projekta noslēguma pasākums. Un, protams, projektā arī bija dažādi praktiskie rezultāti, kā piemēram, ar mūsu vienas brīvprātīgās baivas gifteres palīdzību mūsu Maskavas iela tika uzstādīts luksofors. Mūsu cilvēki arī panāca to, ka uzstādīta bija viena pietura vārnu ielā. Tātad dažādas iedzīvotāju iniciatīvas mēs atbalstījām, lai iegūtu un uzlabotu savu apkaimi. Un kā projekta beigās mēs izveidām tādu rokas grāmatu ar labākiem piemēriem, kā mēs iesaistījām iedzīvotājus, lai arī katrs iedzīvotājs gan Latvijā, gan Zviedrijā, gan Somijā varētu uzzināt, kā to darīt labāk un varbūt interesantāk vai citādāk. Un, principā, tas būtu, laikam, arī viss. Paldies jums un gribu arī pateikt, ka šodien, jā, ja kāds būtu interesēts parunāt ar mūsu brīvprātīgiem, viņi ir zālē un būtu gatavi atbildēt uz dažādiem jautājumiem. Paldies!